šeit. Skaistā perona, kur notikumi ir izs. Mīt divas dzimtas, abas vienlīdz dišciltības. No veca ienaida tās jaunu ķildu sāk tie krokas atkal aptreipītas asinību. Valmieras teātra lielā zāles skatu vēl līdz ar Mārtiņa Vilkāša scenogrāfiju skatītājs aizved uz Itālijas pilsētu Veronu, kur no jau pirms 430 gadiem risinājās viens no pasaulē slavenākajiem mīlas stāstiem. Režisore Inese Mičule uzsver, pašlaik teātri ir fantastiska jauno aktieru paudze, kuri izcili spēj iejusties Romeo un Džuljetas tēlos. Sandis un Diāna ir brīnišķīgi, un visi, jebkurš viņu kursabiedrs arī būtu spējīgi to nospēlēt, bet šis šobrīd šīs ir viņu lomas, un līdz ar to tas arī bija iemesls ņemt un ķerties klāt, pieskarties Šekspīram. Tev saku nopietni, es mīlu sievieti. Sandis Runge un Diāna Krista stafetska atklāja, lai iejustos mīlnieku tēlos, nākas atklāt savu sirdi. Viņiem tas ir arī krietnas izaicinājums, tomēr kā aktieriem neatsverama dāvana sastapties ar tik izcilu autoru kā Šekspīrs. Tā ir ārkārtīgi sarežģīta, bet arī ļoti, ļoti skaista pieredze. Un vēl tas nozīmē to, ka līdz šī izrāde tiks nospēlēt pēdējo reizi, šī loma nekad nebūs gatava, jo viņā ir tik daudz, kur rakt, un es domāju, ka ar katru izrādi mēs atklāsim un atklāsim tikai. Tomēr vēlos tikai to, kas man jau ir šī bagātība neizsmeļuma, kā jūra man mīla tik pat dziļa, jo vairāk dod tev, jo vairāk pašai tie. Izrādes radošā komanda cer, ka šīs iestudējums mudinās skatītājus aizdomāties par tīru, patiesu un brīžiem pat naivu mīlestību, kas izrādās spēcīgāka par divu dzimtu mūžīgo ienaidu. Vienmēr ir jāsaprot, kurā brīdī tu esi pats savu likteņu noteicējis, un kurā brīdī tu gribi būt brīvs un pārkāp kaut kādu robežšķirtni, un Romeo un Džuljeta pārkāp šo robežšķirtni, viņi grib būt brīvi. Brīvi no liekulīgās pasaules, un tas ir stāsts gan mīlestāsts, gan arī par pasauli, kura, diemžēl, ir nežēlīga. Lai ko mēs dzīvē darītu, lai kā mums ietu, tieši mīlestība ir tas lielākais un īstākais patvērums, ko tu vari gūt. Jā, un tas nevienmēr ir vienkārši sekot sirdī. Abu mīlnieku jūtas, kā arī Kapu Letium un Teki dzimtu kaislības mūzikā ievīs komponists Emīls Zilberts, bet dzimtu spraigās cīņas, kā arī balles dejas tapušas kustību režisores Elīnas Gediņas pārziņā. Elīna Lapiņa, Raivo Sarelainens, RTV.